Tā ir detaļa, bet Budapeštas ārpolitikas nostāja ir manām uzreiz, ko līdz ierodos. Ukrainas karogus publiskām ēkām te nav. Un kā vēlāk neformāli atzīst kāds no runātājiem, pie esošās politiskās vadības tos būtu grūti iedomāties. Tieši Ungārija pie kopējā Eiropas galda ir cēlusi iebildumus pret finanšu palīdzību karaplosītajai valstī. Tā aicina nesteigties ar Ukrainas dalību Eiropas Savienībā un arī militāru atbalstu Kīivai Budapešta kategoriski atsaka. Valdošās koalīcijas partijas politiķis retorika ir līdzīga Maskavas politikas skaidruņiem. Mēs neatbalstām ieroču piegādes, jo Ungāru minoritāte dzīvo Ukrainā. Un no kara sākuma mēs zaudējām vairāk nekā 100 Ungāru. Tāpēc es kā kristīga demokrātiska politiķe absolūti atbalstu uguns pārtraukšanu un mieru. Eļļu ugunī starpvalstu attiecībās pielēja Kīivas nesenais lēmums sankcionēt Krievijas uzņēmumu Lukoil un tika apdraudēta Krievu jēlnaftas plūsma Ungārijai pa caurļvadu draudzība. Simbolisks nosaukums – attiecības ar Krieviju Ungārijai tiešām ir siltas. Atšķirībā no Latvijas Ungārija saviem uzņēmējiem saka, ar Krieviju var un vajag sadarboties un valsts to visādi veicināšot. Protams, ja vien biznesa attiecības neskar sankcijas. Spilgtākais piemērs septembra vidū Budapeštā notikušais Ungārijas-Krievijas biznesa fórums, kurā piedalījās vairāk nekā 70 uzņēmumu pārstāvji. Ungārijas ārlietu ministrs Pēters Jārto tajā uzņēma Krievijas veselības ministru, bet nedēļu vēlāk jau spieda roku Krievijas kolēģim Sergejam Lavrovam. Es uzskatu, tā kā Krievija ir un būs daļa no reģionālās realitātes Centrālajā Eiropā, tāda valsts kā mūsējā nevar atļauties nebūt aktīvās, cieņpilnās un apusē izdevīgās attiecībās ar Krievijas federāciju. Savas ciešās ekonomiskās un diplomātiskās saites ar Krieviju Ungārijas politiskie līderi raksturo ar tādiem apsvērumiem kā ekonomiskā neutralitāte un pragmatisms. Ungāru sabiedrībai premjerministra Viktora Orbāna kā pašpasludinātā miera nesēja un nacionālo interešu sarga tēls pārsvarā šķiet simpātisks. Es domāju, ka Ungārija ir atkarīga no gāzes piegādēm. Tas ir tik vienkārši, un kamēr tas nav atrisināts, ir vajadzīga Krievija. Tā nav nekāda mīlas dēka. Es domāju, ka mums būtu labākie situācija un attiecības uzlabotos, jo mēs kā studenti tiešām gribētu braukt uz Krieviju mācīties vai varbūt strādāt. Mēs nezinām visu stāstu. Tas, ko es redzu, Eiropas Savienība iet sliktā virzienā. Mēs nezinām, varbūt Krievija arī dodas sliktā virzienā. Mēs gribam būt pa vidu, lai saglabātu mieru. Kā de facto norāda vairāki eksperti, Viktors Orbāns savas politiskās karjeras pirmsākumos ir vērsies pret Krieviju. Taču pēc atkārtotas nākšanas pie varas 2010. Gadā viņa retorika piedzīvoja krasas izmaiņas. Kā izpētīja Ungārijas žurnālisti no centra Direkt 30. Tas notika uzreiz pēc Orbāna un Vladimira Putina tikšanās Sankt-Pēterburgā. Mēs īsti nezinām, kas notika un par ko viņi runāja, bet viņi noteikti uzsāka kopīgos biznesa sakarus. Ar to es domāju, ka viņi sāka strādāt kopā. Kopš tā brīža izšķirošajos jautājumos, ja radās izvēle starp austrumu vai rietumu interesēm, Ungārija noslēcās par labu Krievijai, saka pētnieks. Tā bija arī, kad ASV lūdza izdot Ungārijā notverto Krievijas ieroču tirgotāju, tā bija arī brīdī, kad valsts domāja, kam uzticēt savas vienīgās atomu elektrostacijas paplašināšanu. Paksas atomu elektrostaciju būvēja 80. Gados pēc padomju tehnoloģijām. Tā vēl joprojām ir darbībā, un tagad to plāno paplašināt būvējot divus jaunus reaktorus. Mēs ražojam pusi no pašmāju elektroenerģijas. Tas nozīmē, ka mēs nodrošinām 36% no patēriņa. Mēs gatavojamies būvēt jaunos reaktorus, un ja mēs to izdarīsim 10 gadu laikā, aptuveni 60% no Ungārijas patēriņa nodrošinās kodolenerģija. Tas ir mūsu mērķis. Lēmumu, ka stacijas otro kārtu būvēs Krievijas kodola aģentūra Rosatom, Ungārijas valdība bez konkursa un atklātības pieņēma pirms 10 gadiem. Tas nozīmē, ka no Krievijas nāks kredīts, kodoldegviela un speciālisti. Jaunā stacija būtu jāatklāja nākamgad, taču darbi uzsākti tikai tagad.
Savā nesenajā stāstā esam ziņojuši par kādu ideju valdībā. Tā kā ar Krieviem būvniecības ziņā iet tiešām slikti, nav skaidrs, kas būs ar karu vai vērsīs sankcijas pret kodolu rūpniecību. Un valdībā radās doma varbūt apunāties ar Franciju un mēģināt uzbūvēt citu kodolu staciju. Tad sanāks būtībā izstumt Krieviju no šī projekta. Bet tad, kā mēs atklājām, šo ideju nogalināja Orbāns. Viņi tas neinteresēja. Viņš teica, mums vajadzētu turpināt strādāt ar Krieviem. Tieši ar speciālistu trūkumu kodola stacijas būvniecībā tika saistīts šogad jūlijā izdotais Ungārijas valdības dekrēts iekļaut Krieviju un Baltkrieviju to valstu sarakstā, kuru pilsoņi var iebraukt valstī, izmantojot īpašo programmu – nacionālo karti. Taču visticamāk mērķis ir cits, jo Krievu kodola eksperti jau tagad iebrauc ar citām atļaujām. Ir kādi 18 dažādi kanāli, kā trešās valsts pilsonis var iekļūt Ungārijā. Nacionālā karte ir tikai viens no tiem. Pagaidām nacionālā karte Krievijas un Baltkrievijas valsts piederīgajiem nav īsti nozīmīga. Oficiālais iemesls, kāpēc agresoru valstu pilsoņiem durvis paver plašāk, ir darba spēka trūkums. Ungārijas darba devēji piekrīt, darbinieku tiešām akūti trūkst, jo ik gadu darba tirgu atstāja aptuveni 30 tūkstoši strādnieku. Taču līdz šim pie nacionālās kartes ir tikuši vien 10 Krievijas un 4 Baltkrievijas pilsoņi, kas liek uzdot vēl vairāk jautājumu. For instance, there is a large Belarus tractor factory. Ungārijā ir liela Baltkrievijas traktoru rūpnīca, kur galvenokārt strādā Baltkrievijas eksperti. Viņš šeit ierodas ar vīzām. Tātad mēs īsti neredzam, kāpēc mums pēkšņi vajag daudz vairāk krievu un daudz vairāk baltkrievu, kas te var ierasties bez specifiska darba. Jo nacionālā karte pieļauj to, ka no šīm valstīm var ierasties neierobežots cilvēku skaits. Viņi var pagarināt savu uzturēšanos bez jebkādiem ierobežojumiem, un viņiem nav jāprecizē ieņemamais amats, kura dēļ viņi ierodas. Asu kritiku Ungārijai velta Eiropas Savienība, paužot aizdomas, ka šādi Eiropā var iekļūt Krievijas spēcdienestu aģenti. Tam piebalso Ungārijas opozīcija, sakot, ka sabiedrotajiem zūd uzticība Ungārijai. Ja tā turpināsies un Orbāns aizvien vairāk stums Ungāriju Krievijas virzienā, tad tas var beigties pat ar Ungārijas izslēgšanu, vai viņš pats to izvedīs no Eiropas Savienības un NATO. Ungārijas ārlietu ministrija uz de facto intervijas pieprasījumu nav atbildējusi. Parlamenta ārlietu komitejas pārstāve saka, visas drošības pārbaudes tiks veiktas ar maksimālo rūpību, gan pieteikuma izskatīšanas brīdī, gan tad, kad persona jau būs ieradusies Ungārijā. Šī Ungārijas nacionālā karte nozīmē sava veida pastāvīgā iedzīvotāja statusa formātu, un prasības būs tikpat stingras. Praktiski tas nozīmē, ka iesniegumu noraidīs pirmkārt, ja kādam būs ieceļošanas aizliegums vai rakstisks lēmums, otrkārt, ja būs jebkāds risks attiecībā uz valsts drošību un sabiedrisko kārtību Ungārijai vai Ungārijas interesēm, un treškārt iesniegumu noraidīs, ja tas neatbildīs Schengens informācijas sistēmas prasības, vai tajā būs brīdinājums par risku. Ungārijas valdība stiprina savu popularitāti balstoties uz sev lojāliem medijiem. Tiem žurnālistiem, kas uzdod nepatīkumus jautājumus, darbu mēdz apgrūtināt. Ko tādu novēroja arī raidījums de facto. Nākamajā dienā pēc intervijas ar Ungārijas parlamenta deputāti, viņas pārstāvji pieprasīja raidījumam atskaitīties par to, kas tiks pārraidīts ēterā, pretējā gadījumā aizliedzot to izmantot un draudot ar tiesiskām sekām. Man nav nekāda problēma ar kritiku. Tomēr ir ļoti svarīgi, lai būtu dialogs. Es domāju, ka tas atspoguļo Ungārijas valsts pārvaldes vispārējo attieksmi pret plašsaziņas līdzekļiem. Tā mediju daļa, kuru viņi nekontrolē, ir būtiski mainījusies, un viņi cenšas ierobežot visus kontaktus un informācijas sniegšanu. Piemēram, attiecībā uz līgumiem ar Ķīnu, Krieviju un tam līdzīgi, viņi tos noslepeno uz 50 gadiem vai pat ilgāk.